Neraugoties uz gana ziemīgajiem laikapstākļiem, ja ierasti lieldienu laikā apmeklētājiem durvis var zemnieku saimniecības sveķi Trušudārs Bērzaunē. Cilvēki, kas sabraukuši lieldienu ieskaņu sagaidīt tieši sveķos, mazliet ar humoru atsaucas par lieldienu laika sajūtām. Ziniet, vairāk Ziemassvētku. Eglītes tikai trūkst. Bet, nu, protams, jebkurā gadījumā, kad nav jau svarīgs, kāds ir laiks, galvenais, ka pašiem ir tas. Iekšēji. Kā uzsver svētku apmeklētāji, kas sabraukuši gan no tuvējiem pagastiem, gan attālākām Latvijas vietām pat no Kurzemes, labs akcents svētku noskaņai ir arī vietējo mairežotāju tirdziņš, par ko lepojas arī paši organizatori. Tas pats pirmsākums bija pavisam vienkārši. Mēs gribējām parādīt arī apkārtējiem, ka mūsu pašu pagastā ir, nu, uzņēmīgi cilvēki, kuri māk sasiet sieru, kuri māk uzaudzēt gaļiņu, kuri māk izcept maizīti. Nu, uz doto momentu tas ir izvērties jau nevis to, ko mēs mākam pagastā, bet to, ko mēs mākam jau novadā. Man prieks par to, kad ir cilvēki nu, tādi no štīmungu riktīgu iekšā un veicās, un katru gadu ir kaut kas jauns visu laiku klāt. Līdz ar našķiegādi svētku galdam vienlaikus tika iepazīt saimniecībā aizsošie dzīvnieki, aktīvi ripinātas un krāsotas olas, un saņemt atbildes uz daudziem tik interesējošo jautājumu, ar ko tad patiesībā trūsis atšķiras no zaķa. Pirmkārt, zaķis gaida bērnus 2 mēnešus, un viņiem ir, nu, 1-3 bērni reizē piedzimst. Atrosim var daudz būt, tie ir varbūt 11 gabali, jā, tad no 1-12-18 gabaliem pat. Rekords mums ir bijis 21. Sveķu garaušiem nu pat tapušas jaunas mājiņas, kurās truši nu daudz labāk būs apskatāmi arī tūristiem. Kopumā saimniecībā aizsošo trušu skaits atklāts gan netiek. Vien zināms, ka darbība norit vairākos virzienos. Tiek ražota truša gaļa, audzēts vaislas materiāls, piedāvāti kautuves pakalpojumi un, protams, turisma joma, kas ir par iemeslu vairāk kā 15 dažādu šķirņu turēšanai. Šobrīd, kad ziema jau aiz muguras, tā tiek vērtēta kā trušiem labvēlīga. Nebija šis te augstais periods, līdz ar to mums nebija jābaļojas par bērnu saglabāšanu. Bērni tik ļoti labi saglabāti, ja. Tā kā es nevaru teikt, ka ziema bija slikta. Tas, ka mums varbūt cilvēkiem viņa slikta, jo ir augst, ja. Dzīvnieki pārzīmoja ļoti labi. Barība pietika, pietiek joprojām. Mēs vēl pavasari varam droši gaidīt, ja, nodrošinājušies esam. Tā kā, nu, dzīvnieki ir pārzīmojuši. Jā, viss ļoti veiksmīgi. Nu, tagad ir, kas pavasaris, tātad bērnu puciņš liels jau dzimst, kūci pilna ar visādiem jaukumiem. Līdz ar trušiem saimniecībā tiek audzēts arī pie mums reti sastopamās nūtrijas un dažādu putnu šķirnes. Diemžēl putnu gripas draudu dēļ putni šobrīd atrodas slētās telpās un svētku apmeklētājiem to apskate bija liekta. Taču neviltot interesi radīja īpašās aitas, kuras kā izrādās vilnu maina pašas. Tās ir sojaitas. Vienas no visvecākajām aitām, nu, arī Eiropā jāsaka, un labas viņas ir ar to, kad šādā laikā viņām nav nekas cits vajadzīgs, kā tikai dārzs, kur staigāties, protams, arī normāla pārtika šādā laikā, bet dzīvojas viņas vairāk, nu, kā sauļas dzīvnieks. Šobrīd aitas skatāmas aiz žoga, taču aktīvajā turisma sezonā ikvienam ir iespēja tās samīļot. Kā novērojusi Dzintra, cilvēki ir izslāpuši pēc dabas un kontakta ar dzīvniekiem. Gribas ar to aitiņu pačubināties, paškurināt viņu un... Te ir dažas tādas meitenes, kuras dēļ maizes doniņas ir gatavas arī sveķus pārdot. Tā kā, nu, principā, laikam jau tam cilvēkam trūks tās saskares ar to dzīvo radībiņu vairāk. To apliecina arī trušu svētku apmeklētāji, gan tie, kas ieradušies pirmoreiz, gan tie, kas trušu svētkus jau sauc par savējiem. Baigi forši ir aiziet apskatīties trusīšu, kā viņi dzīvo visi. Pagājuši gadu bija ļoti liels tāds balsts trusīts ar sarkanām acīm. Tas bija interesanti un arī bija interesanti pašā tirdziņā apskatīties, ko pārdod paši ražotāji. Nu, droši vien, kad jaunajai paudzei interesantākais tieši tie paši trusīši arī ir. Jāiepazīstina ar tiem, kas mums te Latvijā tie dzīvnieciņi ir pieejami. Un svētku galdam arī kas tika iegādāts? Tur jāprasa ir atkal tiem, kas aizlaidās jau. Mums bija galvenais apskatīties tos, kas apkārt lēkā. Šī iespēja sveķos būs visu vasaras sezonu, jo līdz ar trušu dārza atvēršanas svētkiem aizsākas aktīvā turisma posms. Kā uzsver Madonas nodaļa audis, tēdēj sveķi ir novada lepnums. Raugoties no turisma viedokļa, saimniecība ir viena no pazīstamākajām truškopības saimniecībām valstī. Taču, ja truškopība apskata no gaļas ražošanas un vaislas pakalpojumu viedokļa, tad saimniecībai tiek lielākās gods Latvijā, bet tās ferma ir vislielākā visā Baltijā.